bez kompromisācijām mēs jau palīdzēsim atrisināt tavu problēmu. Jā. Sen nav bijušas problēmas šajā kanālā, bet... Jā. Bet kad viņas ir, tad viņas ir pa kārtīgo vietā. Kārtīgas un tādas, kādas tiešām vajag palīdzēt atrisināt. Jo ja jūs redziet e-pasta virsrakstu, nu, tematu, mana sūdainā problēma, jūs saprotiet, te ir jārīkojas steidzami. Jā. Tātad, nu ko, labi. Čau, fanfi... Ok. Čau, Funface TV, esmu jūsu liels fans. Čau! Tāpēc ar savu problēmu vēršos tieši pie jums, tātad paldies tev. Tu zini, kur nākt risināt problēmas. Jā, tu zini, kur Jā. Ir īstā vieta. Ā, mani sauc Maigonis Augonis. Maigonis Augonis, jā. Jā, uzreiz var saprast, he trolling, man. He see me trolling. Tur bija rakstīts. Bet tur ir iekavās, vēlos palikt anonīms, tāpēc izmantošu šo vārdu. Okay. Jūs jau domājāt, jā? Tātad esmu kopā ar draudzeni vairāk kā 6 mēnešus un pienāca diena, kad beidzot draudzene nolēma iepazīstināt mani ar saviem vecākiem. Kāpēc vienmēr problēmas ir ar meitenēm? Kāpēc nav? Man ir iesprūdis daikts kanalizācijas Siena. Trubā. Jā. Man nobruka jumts, kamēr jo. Senči bija Itālijā. Ko man darīt? Jā. Netīšanā. Vienmēr meitenes, baļi. Nu, tas parāda ir? Kaut ko, ej, tas parāda to, ka mēs esam lūzeri, jo mums nav. Jā, jo mēs, jā. Viņiem visiem ir, mums nav. Draudzenes vecāki dzīvo laukos, parastā viensētā, skaista vieta Daugavas krastā. Man patīk ar visiem komatiem rakstīt. Sirds sildās dzirdot to. Jā. Mums rekur glazna tur ir izskatās apmēram izskatās, tā, kā viņš tikko teica. Protams, dodoties pie draudzenes vecākiem, vēlējos atstāt labu iespaidu un iepatīties. Nu, protams. Uzvilku kreklu. Zolīdās bikses arī viņš uzvilka, tev diemžēl nav, bet nu labi. Ir Jordan, nebišķi netīrs, fuck it. Nopirku draudzenes tēvam konjaka pudeli, what the pudeli, mātei kūku un ziedus, tātad ar Hennessy viņš gāja. Tad viņš reāli, tad tu veci, tu gāji tur reāli. Bez jo, tu aizgāji tur un ar tādu, tu gribēji, lai viņi domā, ka tu esi bagašs. Piekritīsim, ir interesants stāsts ja? Un gribas zināt, kur tad problēma radās. Viss noritēja ļoti labi līdz brīdim, kad visi jau bija bēduši. Motherfucker! Vai piedotiet, ne, bēduši tādas. Pagad tādās kā nelielas svētku pusdienas, okay. Un padzēruši kafiju. Man loģiski, ka savēdzēs aiziet ieslēgt savu ķīpotāju, nolikt kluci. Interesants termins. Ķīpotājs? Ieslēgt savu ķīpotāju. Ieslēgt savu ķīpotāju. Tas ķipa nozīmē nolikt kluci. Bet jūtu, ka nebūs parasta ķīpa, jo laikam no satraukuma vēders pamatīgi saniķojās. Okay. Ķīpa. Tad nu pajautāja draudzenei, kur atrodas vannas istaba. Nezinu, kāpēc viņa nesaprata, ka man vajag uz tualeti, jo šajā mājā vannas istaba ir iekštelpās. Normāla vannas istaba, bet tualete izrādījās, ka atrodas ārā sausā tualete. Nu, vajadzēja jautāt, kur pots? Ja es ar meiteni 6 mēnešus esmu kopā, es viņai reāli varu pateikt, man vajag iet padirst. Jā, īstenībā jā, man reāli vajag dirst. Jā. Kur ir vannas istaba? Un jau pirms tam tu pajautā, vai tur ir atsvaidzināts, tu pasaki, ka tev reāli vēders, reāli sāp, jā, ka tev būs pļūts. Ka tu negribi piedirst, nu... dzīvo jā, māju saviem viņas senčiem, tāpēc gribas reāli, nu, pajautāt reāli visu, un, nu, es nezinu, dīvaini. Kad iegāja vannas istabā, vairs nebija iespēja apturēt, ak, Dievs, ne jau viņš izliet neiedirsa iekšā. Ak, nē. Nevar būt, vairs nebija iespēja apturēt sava ķīpotāja darbību, tad, nu, nodomāju, ka nav variantu un jāmet vaigi pāri vannas malai, lai nesanāk šmuce bīksēs. Veci, pači mūka, pēc vienkārši. Nē, blīn, rezultāts tāds, ka esmu piecūkojis visu vannu, bet aizskalot nevaru, jo vanna netiek izmantota, jo viņai nemaz nav ūdens. Ūdens ir tikai izlietne, kas atrodas blakus un trauka man nebija
nekāda, lai ielietu ūdeni vannā un šmuci aizskalotu. What the fuck? Izrādās, ka visa mazgāšanās viņiem notiek pirtī un vannu neviens neizmanto. Ak, tu dievs! Vecīt, pastāv teorētiski iespēja, ka tu esi iebraucis tādās auzās. Jo padomā to faktu. Tas jau nebija, es rādu savu saplēstu čību šitā. Tur tas jau nebija nekāds pārtīs. Tur bija viņš jau brauca ciemos pie viņa. A ko? Ok, tu varētu paņemt un aizbēgt prom. Tu varētu aizbēgt prom un teikt, un nekas nebūtu noticis. Bet to, bļin, tur sūdi paliktu vannā. Kurš tad cits to izdarīja? Kurš pēkšņi pateica, ka vajag tikt uz tolē, uz vansista? Tu? Kāpēc nevarēja paprasīt, kur pots ir? Tātad, ok. Tas, protams, vēl nav viss. Pēcīt! Pārdievs! Jo pēc tādas ķīpotāja darbināšanas ir neiespējams. Ir nepieciešams to notīrīt, loģiski, jo smirdēja tā, kā nekad nebija smirdējis. Sajūta, ka iekšās man tur kaut kas pūst. Tā kā tur toaletes papīra nebija, nu tur vispār pots nebija vecīt. Tad nekas cits neatlika, kā mēģināt pie izlietnes nomazgāt dupsi un noslaucīt ar dvieli. Ak, dievs! Ak, ne! Bet nu uz dvieļa tāpat palika bremzēšanas pēdas. Ak, ne, nu, Kāpēc? Tad burtiski var teikt, viņš reāli piedirsa vannas istabu. Jā. Piedirsa ko tu darīji, kad tev nebija papīrs? Ar ko slaucam cilvēki, karče jāpabeidz, pabeidz lasīt okay. Daudz kas. Jāpabeidz, tā bremzēšanas pēdas tā, ka ne tikai vannu piegānīju, bet arī dvielas šmucē. Jūtos drausmīgi, bet zināju, ka pēc stundas jau dodamies atpakaļ uz Rīgu un visas savas darbības noklusēju un atstāju, kā ir. Nē! Jo nezināju, kā saņemties un kādam jautāt pēc palīdzības. Ko tu? Rezultātā atstāju piegānītu vannu un netīru dvielu. Kāpēc? Pēc divām nedēļām jābrauc pie draudzenes matas uz dzimšanas dienu. Es nezinu, kā lai draudzene pasaka, ka nebraukšu un kā lai rādos tur kādam acīs, jo loģiski, ka kāds to visu pēc tam ieraudzīja un nav variantu, ka vaino tikai mani tajā cūcībā. Tad kā man rīkoties, ko man darīt ar dzimšanas dienas svinībām? Skaidrs ir viens, ja vēlos palikt kopā ar draudzeni, tad man kaut kad būs jābrauc pie viņas vecākiem vēlreiz ciemos. Tad pasaki, ko tu darīji, kad tu, nu, kad papīrs nebija, ar ko tīri dirst caur. Karoče, mēs bijām, tas bija 2016. Gads vēl. Pie uzkapājuma mēs bijām. Jā, cilvēks. Braucām un filmēt mūsu raidījumam Gameface tā kā interviju. Un toreiz man tik ļoti sāpēja fucking vēders un es domāju, ka es izturēšu, bet es teicu fuck it, un es teicu, kur var aiziet padirst? Un ķipa, viņš parādīja man, kur iet, ok, viss krūti. Es apsēžos, viss norīt ideāli. Es pasēžu telefonā un es tā paskatos apkārt. Skatos. Un nav papīra. Un priklās tāds, ka šitas... Tā tualeta bija tā kā visam stāvam. Tā nebija tā atsevišķa, tā tualeta bija visam stāvam. Un līdz ar to es nevarēju vienkārši pabļaut. Gati atnāc, lūdzu. Tur nedzirdēs. Un bet bija augsts laiks ārā tajā laikā. Un ko es daru parasti augstā laikā? Es parasti staigāju ar divām zeķiem ārā, ar diviem zeķu pāri. Un bija tā, ka es sēdēju, es domāju, tas nebija pirmais, kas man ienāca prātā, jā? Jūs varbūt toreiz, kad es tev stāstīju šito, tu domāju, ka es uzreiz to iedomāju. Es tu reāli sēdēju 5 minūtes, domāju, uz ko darīt, jo izlietnēji arī kaut, man liekas, izlietnēji bija norauts tas, ar ko attaisīt jā. Ūdeni, līdz ar to, tāpēc neiedomāju, es vienkārši piecelties un nomazgāt. Un es tās sēdēju, es domāju, fuck, ko darīt? Es tā, stop. Vilns zeķis, un man ir parastās zeķis. Un es paņēmu, novilku parastās zeķis nos, tas bija tās Donnei zeķis, cilvēki, jūs ziniet. Un es paņēmu, un es noslaucīju pakaļ ar zeķiem. Reguši, o, tieši ar šīm zeķiem. Bet melnā. Un okay. Es noslaucīju, un pēc tam aizgāju, un, protams, tur iznūt ārā, un viss kārtībā.
Viss. Bet tu slaucīji ar svešo dvieli. Tu varēji ar savām zeķēm un ar plikām kājām pēc tam plikām pēdām staigāt. Kāpēc tu to nedarīji, es nezinu. Teoretiski viņš to podu varēja, ne, bet vannas istabu, to vannu arī varēja ar savām drēbēm iztīrīt. Kaut kā, jā, nevar būt... Paņemt apakš bikses kaut vai. Ja tev bija džemperis un krekls kreklu novelc nost, saslauki reāli, nu tur, protams, tas būtu pretīgi, ja uz vēmienu rautu, bet vismaz tu iztīrīji. Paņem saslauki, ieliec izlietnē noskalot ar saslauku un visu. Bet tu kaut kā, tu atstāji. Tu vienkārši atstāji, veci. Tu pievisi fucking vannu un tu atstāji, tu joko? Ko? Un tu vēl domā, ka tu aizbrauc prom un neviens par to nezin. Nē, nu viņš teica loģiski, ka tur saprati. Bet, nu, tad visticamāk viņam nav zvanīts un teikts nekas par to. Skaties. Loģiski neviens arī neteiks. Ja tu tur aizbrauks tagad, viņi uz tev skatīsies šķīp. Viņi pat var nelaist iekšā. Viņi tev pat nelaist iekšā. Vienkārši pūteris tai meitenei pateiks, tu nenāc iekšā. Kā kātais ciemos? Nē, viņš nenāks. Un paēdiet tur ārā. Jā, kaut kā tāvot būs. Kaut man liekas, ka tāvot būs. Tev nav izredzes vispār tur tikt iekšā. Viss, kas tev atliek, ir vienkārši, ja tava draudzene neko nezin par to, vienkārši viņai to pateikt. Un tad viņa zvanīs saviem senčiem un noskaidros, kas tur tālāk, vai tu vari braukt, nevari. Tā ir vienīgā opcija, vecī. Nu, protams, vēl viena, vienkārši šķirties. Vienkārši šķirties, vienkārši nerakst neko, un viņa, un, nu, visticamāk, viņa nebūs tā, kas vienkārši teiks visiem, ka tas čuvaks piekādāja man vannu. Un atstāja tur visu, man vielu. Nu, what the fuck? Bet, vienkārši, tevi, es saku, es uzskatu, ka tev viss ir beidzies, jo nu, tu vienkārši paņēmi un... Nu, viss atkarīgs no taviem, no tiem vecākiem. Jā, arī jā. Viņš to parunā ar savu meiteni, un lai viņa noskaidro visu, un tad jau tu sapratīsi. Varbūt viņi piedos, varbūt jau sen piedeva, bet, nu, un izskaidros tev, ka, nu, cik vajag vienkārši pateikt nākamreiz. Jā, jo kakāt ir dabīgi. Jā. Un nav jākaunās no dabīgām lietām. Ja tu apkakājies, tad, nu, blīn, aizēj pajautā un, nu, nomazgā pēc tam. Aizēj paprasties spaini. Tas tavas meitenes māte mazgāja to vannu pēc. Tavā vietā. Tavā vietā. Svešs cilvēks mazgāja tavas kakas, un tas nav svešs cilvēks, tā ir tavas draudzes. Tikai tāpēc, ka tu nevarēji reāli pēc tam aiziet un pajautāt. Jā. Iedodiet spaini ar ūdeni man tur. Tev tur diži skaidrot pat nevajadzēja. Jā. Vecīt, nu, šīs bija opcijas, kā tev var palīdzēt. Un kā tu var tikt sveikā cauri. Zvani. Runā. Saki savai draudzenei, lai viņa tur parunā un tamlīdzīgi. Ja būs, tad būs, ja nebūs, tad nihrenā nebūs. Jā, šito stāstu tev vajadzēja pastāstīt draudzenei. Bet tikai, protams, cerams, nerunā par nekādiem ķīpotājiem. Saki, kā ir. Saki, kā tu ir. Tu piedirsi vannu. Jā, bet nosmērēji dvieli. Jā, cerams, ka palīdzēja. Jā. Cerams, ja nē, ja vidē. Mēs jau nezinām. Varbūt kādam citam šis varbūt palīdzē. Kādam citam palīdzē. Jā. Vienmēr pasakiet. Jā. Nebeidziet prom. Paga, toreiz arī bija tā problēma. Kaut kad arī piekakāja gultu, atceries toreiz. Paga, jā. Kas jums ir ar tev kakāšanām, blin? Šis tā pirda un iekakāja gultu. Jā. Un arī aizbēg prom. Jā. Kāpēc jūs beidziet prom? Vienkārši pasakiet. Normāls cilvēks reāli sapratīs, ka ir, nu, ir problēma, blin. Un viņš vienkārši sapratīs un, nu, blin. Vienkārši notīrīs, visi easy game, bet tu aiztinies prom un viss. Kas tā aiztīšanās reāli ir pazīme, vai cilvēks padomās, ka tu speciāli to izrīvi, lai paņirgtu un aizbēgi prom. Jā, lai, karoče, veci, cīnies jūs arī pārējie, kuriem tā var gadīties, nedariet tā. Labi, spiediet laiku pogu un nošērojiet, ja jums likās interesants stāsts. Jo varbūt vajag šo zināt. Mums palīdzēt, jā. Jo šis ir svarīgs padoms dzīvē.